Tad manā pārziņā šobrīd paliek laika apstākļu gan šī brīža tātad konstatācija, gan arī par to, kāda ir gaidām prognoze. Tad par rekordiem runājot, diez vai tos varēs sasniegt šodien, kas attiecas uz gaisa temperatūru, jo ir paaugstinājusies citus gadus līdz pat plus 8,5 grādiem, bet šodien tik siltu dienu netiek prognozēta, lai gan uzspīdēs saulīt un šur tur līdz plus 6 grādiem jau tādas pavasarīgas noskaņas būs. Bet par to, kāda situācija šobrīd, tad šorīt Latvijā ir neliels mākoņu daudzums, nokrišņu nav, un braukšanas apstākļi valsts uz galvenajiem autoceļiem šorīt ir apmierinoši valsts lielākajā daļā. Atsevišķi ceļa posmi vietām Kurzemē un Vidzemē, tur šobrīd veidojas aplidojums, jo ceļa virsmas temperatūra ir zemāka. Valsts lielākajā daļā šobrīd gaisa temperatūras vārstās no 0 līdz plus 1, plus 3 grādiem, tātad minēja nokrišņu šobrīd nav. Dienas laikā mākoņu vairāk būs valsts rietumu un centrālajā daļā biežāk debesis skaidrosies Vidzemē un arī Latgalē, un tur starp mākoņiem uzspīdēs arī sauli. Valdošais būs mērens, rietumpustes vējš, un dienā gaisa temperatūra Kurzemē līdz plus 5 grādiem, valsts centrālajā daļā plus 6, plus 7, un valsts austrumos dienas laikā gaisa temperatūra no plus 3 līdz plus 5 grādiem.